16. gada 12. klases valsts eksāmens matemātikā 24. uzdevums par vienu punktu skaitās viegls. Iekārtas vērtību n eiro atkarībā no laikā apraksta funkcija n no t ir vienāds 500 reiz 0,6 t, kur t iekārtas eksploatācijas laiks gados. Aprēķina jaunas iekārtas, kas nav bijusi eksploatācijā, vērtību. Tad pārrakstīsim funkciju mūsu. N no t ir vienāds ar 500 reizi 0,6 pakāpē t. Un tagad mums prasa jaunas iekārtas vērtība. Kā jūs domājat, cik gadus var eksploatēt jaunu iekārtu? Liksim iekšā izteiksmē t ir 0 gadu. Iekārta nav eksploatēta. Rēķinam 500. Reiz 0,6 pakāpē 0 ir 500, un jebkurš skaitlis 0. pakāpē ir 1, kā rezultātā mēs iegūstam, ka jauna neeksploatēta iekārta mums tās vērtība ir 500 eiro. Un šo atbildi arī jāpieraksta, ja ir paredzēta speciāla vieta kaut kādā atbilžu lapā. Paldies par uzmanību!